pie ārsta. Dakter, man kaut kas nav kārtībā ar vēderu. Kas noticis? Saprotiet, katru rītu 7:00 man iziet vēders. Nu tas taču ir lieliski. Jūsu vēders strādā kā pulkstenis. Jā, bet es ceļos tikai 8:00. Dakter, man viss ķermenis šausmīgi niedz. Un arī tad, kad jūs nomazgājaties? Nē, pirmo mēnesi nē, bet tad atkal arvien vairāk. Dakterīt, lūdzu, palīdziet man! Kas noticis, kundze? Katru reizi, kad es dzeru kafiju, man sāp labā auss. Nākamo reizi, kad dzersit kafiju, pamēģiniet izņemt karoti no krūzītes. Pie ārsta atnācis akadēmiķis. Dakter, man strauji attīstās bezmiegs. Pēdējās 5 mācību padomas sēdēs es kopsumā nogulēju nepilnas 30 minūtes. Psihiatrs pacientam. Pastāstiet, kā tas viss sākās. Lūdzu, sākumā es radīju debesis un zemi. Dakter, es esmu sajūts prātā. Man visu laiku liekas, ka es esmu zvans. Zvans? Lūdzu, te būs tabletītes. Ja nepalīdz, zvaniet. Veterinārārsts izsauc uz mājām parastu ārstu. Esmu saslimis. Vienīgais, ko es vēlos jums pateikt, ir tas, ka ārstējot savus slimniekus, es vienmēr paļaujos uz intuīciju un novēlu jums rīkoties tāpat. Rūpīgi izmeklējis pacientu, ārsts izrakta recepti un saka: ja pēc 2 nedēļām jums nepaliks labāk, baidos, ka jūs vajadzēs nošaut. Sakiet, dakter, vai tiešām tas ir tik kaitīgi izdzert glāzīti pirms ēšanas? Nē, tikai neēdiet pārāk bieži. Padzīvojusi sieviete saka ārstam: ziniet, medicīnas panākumi ir pārsteidzoši. Kad es biju jauna, man vajadzēja izģērbties. Tagad pietiek, ja parādu mēli. Kur tu iestājies mācīties? Medicīnas institūtā. Es veterinārijā fakultātē. Kad izmācīsimies, varēsim viens otru ārstēt. Dakter, jūs tikko izmeklējāt manu vīru. Vai ir vēl kāda cerība? Tas atkarīgs no tā, uz ko jūs cerat. Ārsts saka pacientei: jums ir paaugstināts asinsspiediens, slims kuņģis un vāja sirds. Jā, cik jums gadu? 35. Un pie tam jums ir vāja atmiņa. Ar šo kaiti jūs nodzīvosiet vēl 100 gadu. Vai tiešām, dakter, mans stāvoklis tik strauji pasliktinājies? Kāpēc jūs tā domājat? Pagājušo reizi jūs man teicāt, ka es nodzīvošot 200 gadus. Mans vīrs ļoti slikti jūtas un viņam bieži trūkst elpas. Nu, ko tad saka ārsti?
lai es nesavelkot tik cieši viņa kakla saiti. Divi veterināri ārsti pēc ziloņa operācijas sarunājas. Tā liekas, visi instrumenti ir, tā neko iekšā neesam atstājuši. Starp citu, kur ir mūsu medmāsa? Pacients uztraucies par savu slimību, vaicā ārstam. Sakiet, doktor, jūs esat pārliecināts, ka es izveseļošos? Esmu dzirdējis, ka ārsti nereti nosaka nepareizu diagnozi. Ārstē, piemēram, plaušu karsoni pacientam, kurš mirst no tīfa. Šīs gadījums nav no manas prakses. Ja es kādam ārstēju plaušu karsoni, tad viņš arī nomirst no plaušu karsoņa. Doktor, mana sieva iedomājusies, ka viņa ir reaktīvā lidmašīna. Jā, atsūtiet viņu pie manis. Bet kur tad viņa šeit piezemēsies? Kādam ārstam bija paradums, apskatot pacientu, vienmēr teikt mēs. Mums sāp vēders un mums ir ļoti slikti, pie tām mēs šķaudām. Kas mums tagad jādara? Es domāju, ka labāk būs, ja mēs aiziesim pie cita ārsta. Holivudas zvaigzne žēlojas ārstam par saviem nerviem. Viņš iesaka viņai mainīt dzīvesveidu. Ak, Dievs! Pēdējo 5 gada laikā es 7 reizes esmu nomainījusi automašīnu, 5 reizes dzīvokli, 30 reizes matu krāsu, 6 reizes vīru. Ko jūsuprāt es vēl varu mainīt? Doktor, man ir depresija. Šajā gadījumā var palīdzēt tikai viens. Ar visu galvu mesties iekšā darbā. Jā, varbūt, bet es strādāju par betonu maisītāju. Doktor, kaimiņi mani uzskata par jukušu. un viss tikai tāpēc, ka man garšo cīsiņi. Kādas muļķības, man arī ļoti patīk cīsiņi. Burvīgi, tad iesim, es jums parādīšu savu cīsiņu kolekciju. Pie psihiatra. Kad jums sāka uzmākties doma, ka jūs esat suns? Tas vēl bija kucēnu gados. Vai esat mēģinājuši lietot caurejas līdzekli vienlaikus ar miega zālēm? Ļoti interesants efekts. Doktor, palīdziet lūdzu. Man zem acīm ir tādi zāļi neglīti loki. Bet kāda krāsa tad jūs apmierinātu? Sakiet, kādi ir jūsu ķiploku diētas rezultāti? Esmu pazaudējis 3 kilogramus un visus draugus. Naktī ķirurga dzīvoklī atskan telefonzvans. Doktor, mans vīrs mani nu pat šausmīgi apvainoja. Kāds tam sakars ar mani? Lieta tāda, ka viņam ir nepieciešams uzlikt pāris šuves. Psihiatriskās slimnīcas pacients caur caurumu sētā novēro, ka kāds automašīnas šoferis veltīgi cenšas pielikt 4. ritenmašīnai. Paklau!
Nu noskrūvējiet no pārējiem riteņiem pa vienai skrūvei un pieskrūvējiet ar tām 4. riteni. Tā jūs aizbrauksiet vismaz līdz tuvākai darbnīcai. Kā jums ienāca prātā tik laba ideja? Redziet, es esmu garā vājš, bet ne idiots. Dakteris uzlika vecajai Martai uz kājas ģipsi un piekodināja, lai viņa nestaigā pa kāpnēm, kamēr nav noņemts ģipsis. Pēc 3 nedēļām Marta vaicāja, kad viņa atkal varēs staigāt pa kāpnēm. Nu vai tiešām jums tik ļoti nepieciešams staigāt? Nu kā jūs nesaprotat, doktor? Pa šī 3 nedēļām es esmu nogurusi rāpties pa zibens novedēju. Ārsts pacientam. No infarkta jūs var glābt tikai skriešana. Kā jūs domājat, kurā virzienā man labāk skriet? Tajā, kurā ir mazāk restorānu. Traumatologs zvana uz sporta preču veikalu. Sakiet, cik motociklu jūs šodien esat pārdevuši? 8? 8? Aha, nu tad mums vēl viens trūkst. Skotam piestādīja rēķinu par apendicītu izoperēšanu. Ak, Dievs! Par nieka pāris šuviem jūs gribat no manis saņemt 200 mārciņas? Interesanti būtu uzzināt, cik jūs ņemtu par uzvalka šūšanu. Dakter, es esmu impotents. Cik jums ir gadu? 90. Nu, bet jūs esat jocīgs. Nu, tādā vecumā kaut ko tādu gribēt ir gandrīz neiespējami. Jā, bet mans kaimiņš, viņam ir 95, saka, ka viņam viss esot kārtībā. Nu, bet kas tad par lietu? Jūs taču arī varat tā teikt? Vai jūs dzirdējāt jaunumus? Ādolfam izgrieza mandeles. Nabadziņš. Un viņš tā gribēja bērnus. Dakter, es ļoti lūdzu, tūlīt brauciet šurp. Manai sievai sākusies apendicīta lēkme. Neuztraucieties. Pirms pāris gadiem es jūsu sievai to izgriezu, tā kā jūsu aizdomām nav nekāda pamata. 2 reizes mūžā apendicīti izgriezt nevar. Jā, pareizi, dakter, bet cilvēks gan var apprecēties 2 reizes. Dakter, es pēdējā laikā nesaņemu nekādu baudu no intīmām attiecībām. Jums vajadzētu izmainīt vidi, kur jūs to darāt, vai, piemēram, darīt to dienā, nākamajā dienā. Nu kā, vai esat apmierināts? Es nē, bet bērni gan. Mīļā, ja es tagad nomiršu, tu gauži raudāsi? Es, protams, mīļais, protams. Tu taču zini, ka es raudu par katru sīkumu. Dakter, es vēlētos ar jums aprunāties. Man ar sievu jau ir 10 bērnu, vai jūs nevarētu ieteikt kaut ko, kas palīdzētu no tiem izsargāties? Dzeriet minerālūdeni. Kad? Pirms vai pēc? Tā vietā. Dakter, ar manu sievu kaut kas nav kārtībā. Katru nakti viņa miegā kliedz. Nē, Pēter, nē! Kā, vai tad jūs tā nesauc? Mans vārds ir Bruno. Nu, es varu pateikt tikai to, kamēr viņa saka nē,
Jums nav iemeslu uztraukties. Es katru vakaru nodarbojos ar jogu, apguļos uz dīvāna un skatos vienā punktā. Nu, kas tas ir pa punktu? Televizors. Kādās viesībās es apēdu 50 sviestmaizītes. Vai tiešām bez kādiem iekšķīgiem sarežģījumiem? Ar ārējiem. Mani vairs nelūdz ciemos. Paciente saruna ar ārstu. Sakiet lūdzu, kādi vingrinājumi palīdz pret aptaukošanos? Galvas pagriešanu no labās puses uz kreiso un atpakaļ. Kad? Tad, kad jūs vēlas pacienāt. Vai tu jau esi dzirdējis, ka Eduards ir sajucis prātā? Nu, kas tad ar viņu ir noticis? Viņam ir lieluma mānija. Katru rītu viņš brauc uz autoservisu mazgāt savu velosipēdu. Dāmai, kas nodarbojas ar vingrošanu, žurnālists jautā: vai drīkstu painteresēties, cik jums gadu? Es tuvojos 40. No kuras puses? Mr. Smith, es jūs tiešām nesaprotu. Jūs lūdzāt man izrakstīt jums miega zāles, bet pats līdz pusnaktī sēžat bārā. Zāles nav domātas man. Tās ir manai sievai. Dakter, mani moka šausmīgs bezmiegs. Vai esat mēģinājis pirms aizmigšanas skaitīt? Jā, bet tā kā es esmu bokseris, pie skaitļa 9 es vienmēr slienos augšā. Sarunājas 2 paziņas. Es savai sievai par prieku esmu atmetis gan dzeršanu, gan smēķēšanu. Apsveicu, tad nu gan viņa ir laimīga. Kur nu? Katru reizi, kad viņa atver muti, atklāja, ka nav ko teikt. Sieva nevar iemigt un modina vīru. Nu kā tu vari gulēt, ja man tik šausmīgi sāp galva? Labi, tagad guli tu, bet es vaidēšu. Dārgā, es drīz būšu miris. Vai tu neizpildītu manu pēdējo vēlēšanos un nepateiktu, vai tu esi mani krāpusi vai nē? Jā, bet ja nu tu nemirsti? Vīrs pārnācis mājās ar sarkanu svītru pārpieri. Lūpu pomāde! Tak nē, asinis. Es pa ceļam uz mājām nokļuvu avārijā un diezgan smagi cietu. Nu, tava laime, ka tā. Pirms aiziešanas uz darbu vīrs no sievas saņem vīstoklīti. Kas tad tas? Šķidrums matu stiprināšanai. Nu, bet man taču, paldies Dievam, ar matiem nekāda problēma nav. Tas nav domāts tev, bet tavai sekretārei. Man ir apnicis viņas matus lasīt no tava žaketes. Vai tu zini, ka Petersons nokļuvis slimnīcā? Dīvaini. Tikai vakar es viņu redzēju kopā ar kādu satriecošu blondīni. Nu ja? Un viņa sieva to arī redzēja?
Pakļau, mīļā. Ārsts teica, ka tu jau vari celties no gultas augšā. Labi, es piecelšos, bet tikai tādā gadījumā, ja tu man nopirksi to mēteli, kura dēļ es saslimu. Divas sievietes aprunā trešo. Viņa nopirka brīnišķīgu veļu un bija šausmīgi pārskaitusies, kad aizejot pie ārsta, tas viņai lika parādīt tikai mēli. Sieva nokāpusi no medicīniskajiem svariem. Kā ir? Vai vairāk par normu? Nē, bet ja tic tai tabulai pie sienas, tad man būtu jābūt augumā par 15 centimetriem garākai. Pavecāks kungs stāsta savai jauniņai Līgavai. Dārgā, man tevi jau iepriekš jābrīdina, ka es esmu īsti nevesels cilvēks. Man ir hemorīds, kronisks hepatīts, pankreatīts, stenokardija. Jā, bet kā tad jums nav? Zobu! Dakter, man pēdējā laikā ļoti trīc rokas. Vai daudz dzerat? Nē, es vairāk aizleju garām. Dakter, manai sievai uznākusi kāda nelaba nervu kaite. It kā kāds gribētu nozagt visas viņas drēbes. Jūs par to esat pārliecināts? Absolūti! Viņa pat speciāli algo cilvēku, kas tos apsargā. Jā, vakar es viņu atradu skapī.